Re, viss ēters ir te! Bet Dobelē notikuši 11. ābolu svētki, kuros tradicionāli pasniedz arī augstāko apbalvojumu augļkopības nozarē ābolu ordeni. Par ieguldīto darbu jaunu produktu ražošanā šogad to saņēma Dārzkopības institūta vadošā pētniece Dalija Segliņa. Un pat laban ražošanā un tirdzniecībā ir nonākuši vairāk nekā 10 viņas radītie produkti no augļiem un dārziņiem. Pirmais ābeļdārs Dobelē esot iestādīts jau 17. Gadsimtā pie Dobeles pils. 20. Gadsimta vidū ceriņdārs izveidotājs un selekcionārs Pēters Upīts Dobelē sāk veidot ģenētisko resursu kolekcijas dārzu, bet mūsdienās iesāk to turpina un attīsta Dārzkopības institūts. Mūsu dārzā mēs rūpējamies par Latvijas genofondu. Tas nozīmē par visām visdažādākajām ābeļu šķirnēm, kas vien auga Latvijā. Un tās mūsu kolekcijā ir vairāk kā 1000 tādas stabilas ābeļu dažādības, bet selekcijas darbā pat tiek izmantotas 3000 un 4000 variācijas. Pārstrādes un bioķīmijas nodaļas vadītāja Dalija Segliņa jau vairāk nekā 20 gadus ikdienu strādā arī pie jaunu produktu izveides. Tā taps arī ābolu un upeņu ievārījums bērnu dārziem ar samazinātu cukuru daudzumu, kur galvenais esot pareizā šķirņu izvēle. Dalija Segliņa RTV stāsta, ka šogad laikā izveidoti vairāk nekā 20 jauni produkti, bet lielākais gandrījums esot par jauno produktu nonākšanu ražošanā. Tomēr to panākt esot liels izaicinājums. Atrast ražotāju, kuram tas būtu interesants no vienas puses, no otras puses, protams, ekonomiskais. Lūk, šo te salikt kopā, pārnest no laboratorijas uz ražošanu un vēl, lai uzņēmumam būtu ekonomiski, un man atkal no otras puses, kā pircējam būtu izdevīgi, tas ir vislielākais izaicinājums. Pašreiz ražošanā un tirdzniecībā nonākuši vairāk nekā 10 produkti. Par ieguldīto darbu tradicionālajos ābolu svētkos Dalija Segliņa saņēma augļkopības nozares augstāko apbalvojumu – ābolu ordeni. Ļoti bieži ābols tiek tā pārstrādāts, ka viņa vērtīgākās īpašības saglabājas, bet paskatoties uz to produktu, mēs pat nenojaušam, ka tur patiesībā ir tā ābola bāze. Un īpašs talants tajā ir tiešām šī gada ābola ordeņa kavalierai Dalijai Segliņai, kas spēj bioķīmiski izpētīt visvērtīgākās vielas un īpašības un izdomāt tehnoloģiju, lai tās saglabātos. Godinot Dobeles dārza izveidotāju Pēteru Upīti un paplašinot Pēteru Upīšu Dārzkopības muzeja āra ekspozīciju, tradicionālajos ābolu svētkos atklāts arī jauns vides objekts – ābols, kas stāsta akmeņkausa Liberijas pēļņa, tās veidots no vietējā laukakmedz, bet tās spožums esot panākts, to rūpīgi apstrādājot. Pašam arī garšo ābolu. Ļoti. Kas ir mīļākā šķirna? Nu, es tā saldi ābolīšu. Praktiski šitie te dzidrie no tiem zaptīts iznāk un tās abulmaizīs garšīgs iznāk. Septs. Un kāda šķirna tur ir iekāpēc? Tur ir tāds raibais, rudens raibais. Dobeles augkopības saimniecībā selekcionārs Pēters Upīts sāk strādāt 1948. Gadā. 2011. Gadā viņa darba turpinātājs Dārzkopības institūts iedibināja jaunu tradīciju. Rudens ābolu ražu sagaidīt ar ābolu svētkiem. Sandra Leitāna, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.